Labdien, mani sauc Ernsts, es esmu no Ceplis.eu un šodien mēs apskatīsim centrālapkures krāsniņu Alīna. Krāsniņā iekšā iestrādāts siltummainis, kas palīdzēs apsildīt radiatorus, siltās grīdas, ūdens boileri, akumulācijas tvertni un visu pārējo. Kopējā jauda krāsniņā ir 11 kW, no kuriem 7 aiziet uz centrālapkures sistēmu un 4 ir kā kamīna izdalītā jauda istabā. Šāda jauda ir paredzēta platībām līdz pat 70 kvadrātmetriem. Un lielākais pluss centrālapkures krāsniņām ir tāds, ka, lai gan tās atrodas vienā istabā, siltums aizplūdīs uz pilnīgi visām istabām. Un plus tiks arī nodrošināts siltais ūdens. Nozīmē, ja īpašumā plānojat uzstādīt centrālapkures sistēmu, vai jums jau ir esoša centrālapkures sistēma, kurai vēlaties pievienot krāsniņu, šis ir ļoti simpātisks variants. Par pašu krāsniņu nedaudz. Dūmats ir 130 mm, tas iznāk tikai no augšas un ir iestrādāts šībers. Pati krāsniņas augšdaļa ir izgatavota no tērauda. Zem tērauda virsmas varam redzēt primārās gaisa padeves, ar kurām ideāli un precīzi varēs kontrolēt degšanas intensivitāti, kā arī izdalīto jaudu. Un starp tām ir uzņēmuma logotips, kas ir Zvezda, Bulgāru ražotājs. Tā kā apkuras iekārte apvieno kamīnu krāsniņu un centrālapkures katlu 2 vienā, tai ir iestrādāts salīdzinoši liels dekameras stikls, ar kuru varēs izbaudīt mājīgo liesmu, kā arī tam ir pretaizkvēpšanas tehnoloģija, kas ļaus tam palikt tīram ilgāk. Visi krāsniņas rokturi ir no chromēta tērauda, kas piešķir jauku dizainu un kvalitāti. Pašas durtiņas atverās plaši, ļoti vienkāršai ielādei malkas. Iekšā ir tērauda siltummainis, kuram ir tiešā saskarsme ar uguni, kas nodrošina maksimāli ātru siltuma atdevi uz radiatoriem. Principā tikko kā iekursēt krāsni, būs jau jūtams siltums radiatoros vai siltajā grīdā. Aiz siltummaiņa pilnībā visa dekamera ir izklāta ar biezām šamatu plāksnēm, kas papildus tērauda aizsardzībai arī siltumu atdos uz siltummaini, kas dos papildus jaudu krāsniņai. Un apakšā ir bieza čuguna resta. Dekameras ietilpība ir optimāla, ņemot pagali, kas ir 35–36 cm gara, tā ieiet elementāri. Zemāk iestrādāt pelnu atvilknē mēs redzam primāro gaisa padevi, kas palīdzēs un atvieglos krāsnes iekuršanu. Pati pelnu atvilkne ir izņemama, un tā ir ietilpīga, pat ļoti ietilpīga. Un apakšā, protams, vieta malkai, kas gan turēs jūsu malku siltā vietā, gan arī atvērs iespēju malku novietot organizētā vietā. Krāsniņas aizmukurē ir pieslēguma vietas centrālapkurei. Milzīgs paldies, ka noskatījāties šo video par centrālapkures krāsniņu Alīna. Ja gadījumā jums ir kāds jautājums par konkrēto modeli, droši sazinieties ar mani vai kādu no maniem kolēģiem Ceplis.eu kontaktu sadaļā. Ja vēlaties apskatīties krāsniņu klātienē, pašlaik arī atrodamies Spunķiemā mūsu izstāžu zālē, kur šis un ļoti daudz citi modeļi ir apskatāmi klātienē. Droši sazinieties ar mums. Paldies, ka noskatījāties video vēlreiz. Paldies!